Valdi, gribētu sākt sarunu ar vispār jautājumu globāli. Kāpēc Limbažos viens no galvenajiem vai galvenais sporta veids ir futbols, nevis kā cits sporta veids? Jo, ja paskatāmies kaut vai uz to pašu Rūjienu, kas nav tik tālu, tā ir slavena ar basketbolu. Un skaidrs, ka mazā pilsētiņā laikam grūti izaudzināt gan NBA basketbolistu, gan Čempionu līgas futbolistu. Ir viens jāizvēlas, viens ceļš jāiet. Kāpēc Limbažos tas futbols iegājies tik labi? Nu, es domāju, ka Limbažos futbols ir iegājies tik labi tāpēc, ka varētu teikt, pamatā neatlaidīgs darbs. Un neatlaidīgs darbs un talentīgo bērnu virzīšana tālāk attīstībai. Neatlaidīgs darbs, tas ir Valdis Matīss un viss, vai vēl ir cilvēki, kas strādā futbola labā un palīdz? Nu, pašlaik mums ir apvienotā sporta skola Limbaža un Salacgrīvas novada pašvaldības. Mēs strādājam ar Aigaru Ragainu kopā. Bērnu komandas mēs spēlējam kopā, jo Limbažos nu, ir maz. Var pateikt godīgi, nu, bērni ir maz. Tas ir saistīts ar kopējo situāciju, ka samazinās reģionos cilvēku skaits? Tas ir saistīts ar kopējo situāciju valstī, ar dažādām citām aktivitātēm, kas attīstās. Ja? Piemēram? Vēl ļoti liels traucēklis, citi varbūt to uzskata par pozitīvu faktoru, es to uzskatu par negatīvu faktoru, ir programma Sporto visu klasi. Bērni, viņi 5 reizes nedēļā nodarbojās ar sportu, ja? Un pēc tam jau viņiem priekš kaut kādiem konkrēti sporta vai treniņiem, nu, ja tā teikt godīgi, vairs laika nepietiek. Jūs esat par specializāciju? Jā. Jo viņi jau ir piekusuši noguruši, un arī vecākiem viņiem saka, kur tu vēl iesi, ja? Tevi jāmācās. Ja? Līdz ar to viņiem stundas vēlāk dienā beidzās. Ja? Tas tāds diezgan traucējošs faktors. Jūs minējāt, ka kļūst bērnu mazāk, varbūt varat apmēram iezīmēt, lai cilvēkiem ir skaidrs, par ko ir runa, cik ir šobrīd to bērnu, kas trenējas futbolā Limbažos, un cik bija, piemēram, pirms 10 gadiem, kā tas ir mainījies šajā laika posmā? Nu, tas, teiksim tā, mainījies, tas sevišķi nav. Pārāk nav mainījies, ja. Vienkārši ir tāda, ja agrāk nebrauc projām, neemigrēj, tad tagad gandrīz katru kaut kādu īsāku garāku laika periodu ir kāds, kas pārceļās pie vecākiem, kas kaut kur ārzemēs strādā vai arī tam līdzīgi. Ja. Maina dzīves vietu kaut kādu ekonomisku apstākļu dēļ. Mēs zinām, ka lielajās pilsētās, lielās akadēmijas, tur ir katram vecumam grupa, mēdz pat nodalīt tur apmēram labākie vai sliktākie, un visādi tas notiek strukturēts tiek. Kā ir Limbažos, vai nav tā, ka to bērnu ir tik maz, ka apmēram dažādi vecumi trenējas kopā, iezīmējot to ikdienu futbolu? Nu, viņi kopā, dažādi vecumi kopā netrenējās, ja? Bet ir tas, ka, teiksim, futbols Limbažos ar 1. septembru var beigties, ja, ja tiks pieņemt izglītības ministrijas jaunā programma pēc jaunā plāna, ja, kur bija paredzēts, ka jābūt viena vecuma bērniem grupā, un skaitlis bija ap 16 kaut kur. Nu, to teiksim, laukos nav iespējams izdarīt, ja. Vēl ļoti sāpīgs ir moments, ja, ka nu, es nezinu vispār, kā to var raksturot, ja, ka futbolā mācību treniņu grupā līdz 12 gadu vecumam meiteni var trenēties ar zēniem kopā, var būt jauktā grupa, ja, teiksim, konkurējušos sporta veidos visur. Jauktās grupas ir atļautas futbolā pēc 12 gadiem, ja, MT5 laikam tas varētu tā būt. Ja. Vairs tas nav atļauts. Nu, tas ļoti diskriminējoši. Uz visu attiecās. Ja. Un arī drausmīga netaisnība, es uzskatu, ir tā, ka futbolā audzēkiņu skaitam salīdzinot ar individuāliem sporta veidiem jābūt dubultā, jo tas arī kaut kur tā spēcīgi neloģiski. Kāpēc jūs prāt tā ir? Tas tāpēc, ka tas ir vairāk pakārtots lielo pilsētu vajadzībām un neiedziļinās mazpilsētu situācijā? Nē, nu tas ir vairāk pakārtots. Es pat nemāku pateikt, kam tas ir pakārtots, ka organizātori, kas organizē šādu veidu ministra kabineta noteikumu veidošanu,
ir apskatījušies, ka futbola komandā 11 spēlētāji uz laukumu un vēl rezervisti tur, ja, plus mīnus, ja. Nu, un tad viņi matemātiski to visu izrēķina. Un viņiem galā iznāk tādi cipari. Nu, bērnu futbolā un reģionos tas tā nestrādā. Nu, laukos, ja tu runa pa laukiem, ja. Un nevar būt vienādi noteikumi pilsētām, laukiem, ja. Un vēl šeit lauks skolās ir lauks skolas, kur pat tur vispār smieklīgs skaits bērni ir, ja. Tur dažādi tie skaitļi, ja, kāpēc tur viss iet, viss notiek, ja. Nu labi, lik kaut ko tur likvidē, ja, optimizē, ja. Futbolā, nu, mums ir ļoti liels mīnuss atkal, teiksim, nākošais, ja, visā sporta sistēmā, ja, ka ir, nu, it kā kaut kāds, kā viņi saukt, nu, tautas sports jeb kas, ja, kopā ar meistarību. Ir bērni grupā, ir bērni, kas var, ļoti labi var, un ir, kas ne tik labi var. Nu, viņi varbūt viņi varēs pēc, es nezinu, 5 gadiem viņš pārdomās dzīvi un izdomās, ja, ka viņam tas ļoti patīk, un viņš būs stiprāks par to attīstītāko bērnu, ja tā nevar teikt, laikam attīstītāko, spēcīgāko, ja? Bet kā tas būs, to neviens nespēja pateikt. Un tas, ko ir ļoti drausmīgs mīnus, ir, ka laukos, es nerunāju pa pilsētām, laukos, ja, ir ļoti daudz attīstīti bērni, ja, bet nevienam viņus nevajag. Jo var minēt, piemēram, teiksim, meti būtu gatavi mieru ņemt kādu puisi, ja. Viņš tur var izkonkurēt, var iekļūt pirmā jeb otrā komandā, ja. Viņam finansiālie līdzekļi vecākiem neatļauj dzīvot Rīgā, mācīties skolā. Tur noteikti kādam pieaugušajam jābūt ir blakus, ja, kas viņu pa viņu atbild. Un līdz ar to, nu, bet Limbažos viņu uzturnēt. Redz, viņam jau vajag, arī Angļi ir izdomājuši to sen jau, ja, ka tiem stiprākiem tomēr jābūt kopā, lai tā konkurence būtu lielāka, ja. Latvijā tas nenotiek. Latvijā nav neviena futbola akadēmija, kādas ir ārzemēs, visapkārt, ja. Visapkārt. Ja. Nu, pasāsiet tās atšķirības, galvenās atšķirības, tas, ka valsts līdzfinansē bērnam visu. Galvenā atšķirība tāda, ka tur tam bērna akadēmijā nodrošina mācību procesu, ja, nevar būt akadēmija mežā, kā Latvijā daži iedomājās, ka varētu, teiksim, Staicēles mežā būt akadēmija. Jābūt ir izglītībai blakus, jābūt kultūrai, ja, jābūt ir augsta līmeņa skolotājiem šodien, lai būtu augsta līmeņa izglītība, veselība, ja. Nu, visām tām lietām jābūt. Bet neskatoties uz to, ko jūs visu sakāt, tik un tā no Limbažiem ir izauguši labi futbolisti, arī jebkurš futbola līdzteis varēs pateikt, ka ir no Limbažiem arī izlasē futbolisti, kā mēs arī pirms šīs intervijas runājām, ka trīs cilvēki, jūs trenējat, ja trīs futbolisti ir izauguši līdz izlases līmenim, ir vēl vairāk, kas ir virslīgā spēlēša, tad tomēr izdodas kaut kā par spīti tam visam. Jā, bet ar katru dienu tas paliek arvien grūtāk, un arvien grūtāk paliek tāpēc, ka agrāk es vedu bērns uz metu spēlēt, ja. Bet pašlaik meti ir tik spēcīgi, ja, kad tā iznāk tā, ka viens tiek pirmajā komandā, teiksim, otrs otrajā, trešajā un ceturtajā komandā, un tas jau ir nereāli. Teiksim, izveidot tādu sadarbību, kas varētu viņus izvadāt, ja. Tas saistīts ar to, ka meta un viss šis te futbola izglītošanās pieaug. Nu, pieaug bērnu skaits līdz ar to konkurence, ja, pastiprinās, ja. Un uz laukiem to izdarīt ir arvien grūtāk un grūtāk. Un spēlēt, konkurēt, nu, lai Limbaži ar meķu spēlētu, nu, arī tā, nu, bišķiņi, nu, nav tā resursa, ja, bērnu resursa tik liela nav, lai varētu to darīt. Sakiet, vai bērnu resursi, tas ir tas, nu, tā galvenā problēma, ka nav, kā jūs teicāt, ka stipriem ar stipriem jāspēlē, jābūt konkurencē. Kā ir ar pārējo, ar to pašu daudz piesaukto Latvijā futbola infrastruktūru, vai ir labi stadioni, laukumi, kur bērniem trenēties, kā ar to ir Limbažos konkrēti? Nu, Limbažiem, kas attiecās uz infrastruktūru, ja, nu,
to varētu pieciest. Ja? Var trenēties arī pie manis šeit pagalmā. Ja? Bet pats galvenais ir, ka bērni grib spēlēt. Un jānodrošina viņiem spēlēšanas apstākļi. Nu, praktiski jāmēģina tā, lai tās komandas būtu puslīdz līdzvērtīgas. Ja? Tas ir diezgan grūti īstenojums sacensties ar teiksim, nu, lielajām pilsētām. Tā diezgan pagrūti to izdarīt. Es apmēram mēģināšu iezīmēt to ainu, tad jūs palabojat, kur, kas ir neprecīzi, ka praksē varētu būt tā, ka jums ir viena vecuma puiša, piemēram, tikai 10, un tad 5 ir krietni spēcīgāki, un tas tā līmeņa atšķirība ir tik liela, ka tie stiprākie visu laiku treniņā ir pārāki, bet viņi neprogresē, jo viņiem trūkst tās konkurences. Nē, nu šeit ir vairāk tā sāpja ir uz to, ja, ka nu ir viens, divi, ja, ļoti talantīgi, ja, un nu nevar tiem izaugsmu nodrošināt, ir grūti nodrošināt izaugsmu, trūkst finansiālie līdzekļi, ja, trūkst iespējas, ja viņus vajadzētu teiksim, finansiālo situāciju tā, lai viņus varētu vest kaut vai pie metas, ja, uz treniņiem, ja, pie metas pirmās komandas, ja kāds tur ir spējīgs konkurēt, ja, bet nu, to finansu apsvērumu dēļ ir praktiski nereāli izdarīt. Bet jūs bieži pieminat metu, mēs arī zinām, ka arī Girts Mihelsons, arī no Limbažiem, arī jūsu labi zināms cilvēks, bet kāpēc ne, piemēram, Valmiera, kur varbūt nav tik augsta tā konkurence, varbūt nebūs arī tik dārga tā dzīvošana, varbūt tas mazāku to solītis par taukšu? Tā, nu, Valmiera. Vai kāds cits rajonu centrs, kurš arī, kur ir futbols drusku lielāks nekā Limbažos, bet kur tā dzīve nebūtu tik dārga? Viss izveidojās tā, ka, teiksim, ja runājam par futbolu, tad es pa savu futbola skolotāju varētu uzskatīt Juri Dacenko. Un arī viss futbols kā tāds attiecībā no Limbažiem un tradicionāli izveidojās, ja, un attīstījās, lai tur mainījās nosaukumi dažādos laikos, veidojās jauni klubi, ja. Nu, bet pamatā tas virziens ir palicis. Un arī ja es kādu bērnu kaut kur vedu, ja, man ir jābūt pārliecībai par to, ka viņam tiks nodrošināt pareizu attīstību. Labi, parunājam drusku tomēr par to pozitīvo, jo es tā no jums saprotu, ka jūs drusku skeptisks un pesimistisks esat par nākotni, ka izaugs nākamais Mārtiņš Sošs vai Mārtiņš Ķigurs, kur ir no Limbažiem tikuši līdz izlasei. Cik saprotu, jūs vairs nesagaidāt tādu tik labu produkciju? Nu, jaunie ministri kabineti noteikumi var visu to likvidēt. Bet ja turpināsies, tomēr tas futbols? Tad... Nu, ja turpināsies, tā es domāju, nu, ir talantīgi bērni. Mm-hmm. Tad par pozitīvu runāt gribas drusku par šiem izaugušajiem futbolistiem, mēģināt saprast. Labi, jūs vienu jau lietu minējāt, ka tomēr pieaugtas bērnu skaits tajā pašā metā, un ka šobrīd izsisties ir jau drusku grūtāki cevišķi no mazām pilsētām, bet iepriekš tomēr ir vairāk šie spēlētāji, mēs arī pēc tam nosauksim tos uzvārdus. Varbūt pastāstīt, kā jūs domājat, labi, mērķtiecīgs darbs, tas izklausās vienkārši, bet drusku detalizētāk, kāpēc iznāca šis produkts? Kaut kā, nu, teiksim, nu, mums vairāk uzskata, ja, ka pamats ir varbūt treniņu nodarbības vadīšana, ja. Bet nekur tas ir vienu dienu, otru dienu, visu laiku, bet nekur nepieskarās tiem pārējiem aspektiem, kas ir varbūt pat daudz svarīgāk. Ja. Man viens maziņais puika, ja, bija, mēs mācījāmies tehniku, un viņš sāka raudāt. Nu, ka viņam nesanāk. Mm-hmm. Viņš sēdēja malā, vienkārši skatījās, ja? Vienreiz, otrreiz, trešoreiz, es jau domāju, nu tā diezgan tā, nu kaut kā, nav tā kā vajadzētu, ja? Un pagāja pēc kāds laiciņš, viņš atnāca vēl maziņāk bērnu, un es saku viņam, nu tu parādi tiem bērniem, ja? Nu, viņš no tā, ka viņš bija skatījies, ja? Viņš bija iemācījies, ja? Mm-hmm. Un šeit ir braukt uz dažādām sacensībām, radīt bērniem interesi, ja? Man, teiksim, pārmet, mēs ateitis kausā viens no labākiem turnīriem, jā, jauniešiem, jā, bērniem šajā reģionā. 2 gadu atpakaļ bijām. Mēs tur cīnījāmies pa kaut kādos, ne, 5 vietas no beigām, ja, pie 49 komandām. Ja.
Nu, un iznāca tā, ka spēlējām ar Jelgavu. Ja? Es atbraucu mājās, man teica, nu, ko tu Jelgavu tie pat varēja spēlēt. Bet nu, tas svarīgākais jau ir tas, tā skola, ko tie bērni iegūst, braucot, skatoties, ja? Redzot, ja? Mācoties sadzīvi, komunicēšanu savā starpā un tā tālāk. Un arī tradicionāli tas neiet viegli, katru gadu cenšamies kaut kur aizbraukt jau vēsturiski, ja? Mm. Sākot no varētu teikt, Latvijas brīvvalsts attīstības gadiem, kad varēja sākt braukt braucām. Un līdz ar to ir, nu, tiem bērni daudz redz, ja? Pagājušajā gadu bijām uz pasaulē trešo lielāko turnīru Danakap-Hjoringā, ja? Mm-hmm. Nu, viņi visu to redz nedēļas garumā, 7 dienu garumā, nu, viņi iemācās tik daudz, ka un arī treners iemācās līdz ar to, ja? Mm-hmm. Tur ir bērni no visas pasaules, ja? Mm-hmm. Viņi savā starpā komunicē. Un līdz ar to un tā laika mazliet tas veicina tādu to futbola interesi, futbola patriotismu, kaut kā mazliet tā veidojās tā ceļš uz tā attīstību. Ja iepriekš vēsturiski, ja, es esmu strādājis, un es tagad patinu visu to atpakaļ un domāju, ka es darīšu tāpat, jo izdevās, ja, var neizdoties. Ir individualitātes, ja, viņiem kaut kas cits patīk. Ja. Un ļoti spēcīgi ir, nu, nevar teikt tā izdabāšana bērniem, bet nu, jāskatās, kas viņiem patīk. Ja. Dabīgi svarīgākā ir, manuprāt, ir darbība ar bumbu. Ja. Tehnika ir svarīgākā, ja? Mm-hmm. Nu, tāpat Mārtiņš Ķigurs ļoti labs piemērs tieši ierunājoties par tehniku. Nu, manuprāt, virslīgā viena no labākajām tehnikām. Daudz treneri slavē, kā viņš apgriežas, kā viņš jūt ar muguru, kas notiek aizmugurē. Nu, kā tu arī jūs viņam borējāt, vai tas ir dabas dots talents? Tas ir ļoti spēcīgi dabas dots. Un redz, šeit ir svarīgi kaut kā to saredzēt un attīstīt. Ja? Jo nu ir teiksim, nu tas ir jāredz. Ir kas to var redzēt un ir kas neredz. Jūs uzreiz redzējāt, ka Mārtiņš ir jā. Ļoti talentīgs. Jā. Es kaut kā ir tā, man lācis uz auss uzkāps. Neskatoties uz to, ka man ir gēnos, pat tēvam brālis operā dziedāja Latvijas, ja. Uz jums tas neattiecas, jums nav. Nav. Bet nu, es varbūt es redzu, ja, ka tas maziņais var, es redzu varbūt tās kustības, ja, visu to. Nu, labi, nu, tas jau, ka es redzu, tas jau nenozīmē kaut kādas manas nopelnas, ja, bet nu, ir kaut kāda doma, ja es to redzu, ka var viņu virzīt, ka tur kaut kas var sanākt. Ja. Mm-hmm. Mārcis Soša, tāds spēcīgs stalts puses, viņam īstenībā, manuprāt, pat komplekcija īsti nav futbolsta komplekcija, viņš tāds lauku spēcīgs vīrs, tas ir lauku gaiss, nezinu, kas vēl? Nē, nu tie gēni. Spēcīgi gēni, brālis jau arī, brālis arī ir liels, garš, ja. Bet atkal vien tāda problēma, ja, teiksim, kaut kāds bioloģiskais vecums, ja. Jauniešu vecumā mēs spēlējam kopā ar nu, ne metu tajā laikā, es neatceru, kas bija Alberts laikam bija. Mhm. Alberts bija, ar Albertu kopā spēlējām, sākām spēlēt lielo futbolu. Pret Skonto tur viss bija galvas ties garāk tie puiši tajā vecumā. Un es skatījos, es nevarēju saprast. Es domāju, kā tā var būt, nu? Kā tā var būt? Vecāki, ja? Es redzu, tur tiem Skonto atnāk puišiem vecāki, ja? Tad kaut kā lēnāk aug un beigās izaug. Un tomēr te jau ir tas, ka ir vajadzīgs nopietnas akadēmijas ar izglītību, ar dzīvošanu, lai varētu bērns no laukiem paņemt, ja, un jāskatās visi profesionāli, veselības stāvoklis, vecāki un tā kaut kur. Nu, pasāsiet kaut ko tieši par Mārci Ošu, kurā vecumā viņš, vai par tehniku, vai par tiem autiem, un kas, ar ko viņš atšķirās no citiem, un kad jūs ieraudzījāt, ka viņi, no viņa varētu sanākt? Nu, liela atšķirība, ja godīgi liela atšķirība nebija, viņi neņēma nevienā jaunatnes izlasē. Jo, nu, galvenais šķērslis, ka nebija Skonto noteikti tajā laikā bija, ja, un kur te no laukiem vēl, nu, kaut ko tur paņēma, pieklājības pēc kaut ko paskatījās. Nu, tā ir vairāk gribēšana tāda.
Jo tur nebija tikai mācis Ošs, tur bija tajā vecumā Ošs, Edgars Kārkliņš, ja? Jā. Tad Elvijs Putniņš. Jā. Nu, viņi visi praktiski kopā, tas kolektīvs tāds bija. Un vēl puiši no Metas, no Rīgas arī, un braucām uz dažādiem turnīriem. Igaunijā praktiski iecienīti bija Igaunijas ziemā. Vasarā, ja, uz to pašu Danakab, ja, un vēl dažādi turnīri. Un tā lēnām viņiem kaut kāda interese radās. Viņiem vienkārši izveidojās interesi par futbolu. Viņi viens otru vilka augšā, viens otram radīja interesi. Arī labs kolektīvs. Arī tā, un vispār par futbolu kā tādi. Ja. Jo viņi vēl starp diviem treniņiem starp laikā rīkoja turnīru un spēlēja savā starpā. Ja. Tāda kaut kāda tāda futbola mīlestība, kaut kas grūti pateikt, kā to varētu raksturot, kā to varētu. Nu, fanātismas. Jā, izveidojās jau bērnībā, ja teiksim, kas nav mums ļoti daudziem jaunatnes izlasēs. Ja. Tas ir, teiksim, nu, uzvedības normas, uzvedība. Ja. Jābūt ir kaut kādai tendētai domāšanai, ja, ko drīkst darīt, ko nedrīkst darīt. Tas ir arī uz uzturu, ja, uz uzvedību tā, ko darīt pēc spēlēm, pēc treniņiem, cikos jāiet gulēt, cikos jāceļās, tā attieksme, kas drausmīgi pietrūkst. Ja. Mm-hmm. Un atkal ir. Es domāju, ka Latvijā visi ir dzirdējuši un visi zina, kā notiek akadēmijās, teiksim, ar ko jāspēlē, ja, kāds viss process notiek. Ja. Ka tur ir, teiksim, kaut kāda viena centrāla akadēmija un zem tās centrālās akadēmijas ir vismaz vēl tur, es nezinu, cik akadēmijas apakšā un visu laiku notiek rotācija. Ja, ja kāds tur kaut ko nedara pareizi, ja, nu vienkārši viņi visu to saprot. Visi ir uz to tendēti, vecāki tendēti, bērns to saprot, ja. Hert bija mācības, bija no Hertas akadēmijas, ja. Viņi skaidri pateica, ja, ka nu šeit atkal dažs labs varbūt agrā specializācija. Nu kas ir agrā specializācija? Nu tāda jēdziena, tāda, nu bērns rāpo, nu tā ir agrā specializācija. Nu šeit līdzīgi apmēram, nu. Nu, laikam es tik dziļi varbūt neesmu šajā tēmā, bet ja nu, pa ko es sāku par to Hertu? Ja bija no Hertas Berlīnas, no Hertas akadēmijas, nu viņu pateica, nu viņiem, nu kā, nu viņiem praktiski viss Berlīni viņu. Ko viņi tos bērns atlasa un ja mums par tādiem jāspēlē un tur vēl kaut kā, tas bija kad pāris gadu apakaļ uzdevu jautājums, ja. Nu, ka viņi no 8 gadiem viņam akadēmijā jau. Nu, Anglijā arī tas pats ir līdzīgi, ja. Nu, viņi izstāstīja, viņi 8 gadu vecumā viņus viss izskata, pārbauda, lai pēc tam nebūtu sāpīgi veikt to atskaitīšanas procesu. Ja? Viņiem tur ir kā divas komandas, pirmā komanda, otrā komanda katrā vecumā. Mums jau nekas tam līdzīgs nav. Nu. Bet mēs savukārt varam strādāt individuāli. Ja jūs ar savu acu ieraugāt, ka Mārtiņam, Ķiguram ir super talents, jūs tomēr varat viņu vairāk pavirzīt tieši viņu, nevis ar lielu grupu strādāt. Viņš grib spēlēt. Es tā nelēmu jau tur, ka visi tie bērni grib spēlēt. Ja to neizprot, ja? Un tie spēlēšanas apstākļi ir jānodrošina tāda, lai nu, viņam tie stereotipi pareizi izveidotos. Nu, kā, ja viņš tur nu, var papriecāties, viņš tur apspēlē kaut kādas, ja, teiksim, kas nemāk tik labi spēlēt lēnām. Ātrums nav, nekas nav. Mm-hmm. Pie tiem stiprākiem jau tas neiet vairs krastā. Ja? Mm-hmm. Kāpēc jums tieši ar Metu izveidojas šī ciešā sadarbība, tas ar Gerta Mihelsona faktors? Tur ir visi faktori. Mēs jau no paša sākuma kopā. Gerts Mihelsons, Andris Rihērts, ja, nu viss tas jau viss sākums no Jura Dacenko laikiem. Tā tas izveidojās un man ļoti patīk viņa tā futbola filozofija. Bet, nu, diemžēl arī viņiem ar tiem līdzekļiem ir kā ir, ja. Viņi būtu mieru paņemt bērns no Limbažiem, paņemt bērns no Staicels, Staicelē ir, ja. Mm-hmm. Tagad, ka trīs puiši ir tādi diezgan talantīgi, ja, ir salads grīvā, ja. Nu, kaut kādu palīdzību jau viņi sniedz arī uzaicina pie sevis tur patrenēties, ja, un tā tālāk, ja. Bet, nu, ar to vien jau nepietiek.
Bet kas ir tieši tas sarežģītākais finansiāli? Tas ir, ka ģimenei jāpārceļas uz Rīgu vai arī pašu treniņu procesa, ka te treneri nevar kapacitātes pietrūkt? Nē, ir vajadzīgi, teiksim, arī metāji jābūt līdzekļi, jā. Jābūt līdzekļi, jā. Nu, tur jābūt līdzekļiem, lai varētu nodrošināt izglītību, jā. Jā, viņiem ir skola, ir sporta klases, bet ir vajadzīga dzīvošana tiem bērniem, jā. Ēdināšana ir vajadzīga. Ir vajadzīgs, kā to var saukt, cilvēks auklis, jeb aukli, ja, kas viņu pieskata, ja, 24 stundas, ja. Un tam visam ir vajadzīgs saprātīgs atalgojums, lai tur viss būtu tā kā nākās, ja. Un tā es domāju, tas varētu notikt. Pa nedēļas nogali varētu braukt pie vecākiem, bet nu arī kaut kāds atbalsts, lai varētu izbraukāt. Būtu nepieciešams kaut kāds atbalsts, lai es viņus varētu, teiksim, biežāk pavadāt, aizvest pie metas uz treniņu vai maziņos aizvedu tagad kaut kad ziemā, ja? Divi mazie puikas ja, uz vienu treniņu, bet nu, es to varu atļauties uz kādu vienu treniņu aizvest. Ja? Mm-hmm. Bet, nu, tā jābūt sistēmai Latvijā, ja mēs kaut ko gribam izaudzināt. Mm-hmm. Latvijā jau nestrādā uz talentību. Uz konkrētu piemēru pamata, kā Emīls Birka, piemēram, kādā vecumā viņš pārcēlās, un vai viņam spēja nodrošināt klubs, vai viņi varbūt vecāki bija turīgāki? Emīlam daļēji klubs un daļēji vecāki. Bez vecāku palīdzības tas nebūtu noticis. Viņš pats bija ļoti neatlaidīgs. Ja? Un pirmos, es nepateikšu, cik gadus, jebko viņš braukāja sporta klasē metā. Mācījās un braukāja uz ādažiem katru dienu. Mm-hmm. Dzīvot. Nu, es domāju, tas nav viegli. Mm-hmm. Nu, labi, mērķtiecība, tas ir viens, tur sevi ziedošana, tas ir arī pašsaprotami, bet arī šajā gadījumā veiksmīgi arī, ka arī finansiāli vismaz daļēji varēja palīdzēt. Jā, veiksmīgi, ka varēja finansiāli atļauties, sameklēt dzīvošanu un finansiāli visu to atbalstīt, jā, lai viņš varētu izbraukāt. Jā. Mm-hmm. Nu, Niks Dusalijos, Ventspils, kāpēc tik tālu? Kā tur tā situācija? Tāpēc, ka arī Ventspils atbalstīja vēsturiski. Jau vēsturiski Grigarčuka laikā, ja, tad vispār bija Ventspils praktiski laikam bija vienīgais klubs, kas kaut kādu kompensāciju maksāja. Ja. Mazajām pilsētām, kas sagatavo futbolistu, pareizi? Nē, nu, tur konkrēti gāja uz klubu laikam tā ja. Un viņiem tā tendence bija un tā attīstība bija. Sevišķi Grigarčuka laikā, ja viņš tur diezgan visu to pieskatīja, tikai Grigarčuka laikā, kur mīnuss, ja, mīnus tāds, ja, treniņi, ja, bet ārpus treniņiem, nu, tā pieskatīšana, nu, ot šito okali, kā to pateikt pareizi, ja. Stingra vai tieši otrādi? Tieši otrādi, ja, un līdz ar to tie puikas, kas tur, kas izdzīvoja, tas izdzīvoja, un arī jau mācīšanos skolā, un kas neizdzīvoja, tie neizdzīvoja. Mm-hmm. Diezgan ātri beidz savus gaitas. Mm-hmm. Un kā tādā Ventspilī var pamanīt Niku Dusalijevu, kurš Limbažos trenējies? Kā tas notiek praktiski? Nu, kā tas notiek praktiski, ka viņš jau spēlē, viņš jau pirms tam labi spēlēja. Bet kur viņu pamanīja? Kuros tieši? Nu, kur viņu pamanīja? Bija treners bija Staicelē, un es aizvedu uz Staicelu un viņi tur kaut kādu testēšanu veica, kaut kādu atlasu veica. Nu, tas jau bija redzams tajā laikā. Jā. Un viņi paņēma uz Ventspili. Nu. Zini, kas viņi, kā to saukt? Nu, Ventspils. Internāts. Nu. Mm-hmm. Vēl interesants jautājums ir arī par vārdsargiem. Cik es saprotu, jūs tomēr esat nu, vienīgais tāds futbola treneris, kurš gatavo šos spēlētājus. Un, nu, diez vai jūs varat, neko teiksim, tā personīgi, jūs nevarat būt speciālisti jebkurā pozīcijā, jebkurā jomā. Jo mēs saprotam, ka vārdsargs tomēr ir sava specifika, bet ir Dāvis Sošs mūsu jau pieminētais un ir Elvijs Putniņš. Divi salīdzinoši ar augsta līmeņa priekš Latvijas mērogiem vārdsargi. Kā tas sanāca? Elvijs jau Premjerlīgā, tas man nepateikšu, cik spēles sēdēja uz soliņa. Jā, bija QPR. Un jau tas Čeks būtu satraumējies, tad būtu uz laukuma. Nu, varbūt, nu arī tā. Tur jau vēl škandāli bija. Viņam neļēja... Vornaks bija jebkā viņa. Jā, viņš jau Vornaks. Tagad kaut ko darīja. Nu, viņam neļāva pirkt jaunu spēlētāju, tāpēc, ka bija jaunais. Kaut kādi tur tie angļu likumi, es nepateikšu. Tad viņš tur... Tāpēc tik
Tas tā vairāk nevarētu teikt, ka kaut kāda diži vārdsarga skola arī pēc kaut kādām talanta iezīmēm, pēc kaut kādām spējām. Jā, nu, var noķert bumbu? Var. Nevar noķert bumbu? Nevar. Jā. Nu, jūs ieteicāt, jūs redzējāt, ka sanāk noķert bumbu, jūs sakāt. Nu, apmēram, puikas jau arī to redz. To jau viss redz, jā, un laukos kā, nu, vajag vārds ar, vai kādu, kas var uzbrucējis, kurš uzbrucējis? Uzbrucējis tas, kas var goliņu iesīst. Uh-huh. Kurš, ja pareizā, kurš vairāk goliņus var iesīst? Nu, Bet tad jūs uzskatāt, ka vismaz, ja runājam par tādām mazām pilsētām kā Limbaža, tad tomēr jādod trenerim sava nostīti vaļa. Viņš ar savu redzējumu labāk, jā, zinās, nu, kas ir vajadzīgs bērnam, nevis... Ir piemēri. Nu, tie jau nezinu, kad viņš, tas jau līdzīgi kā vulkāns, kad viņš izšaus, kad viņš pamodīsies. A, varbūt nekad nepamodīsies. A, varbūt pamodīsies. Un palika kaut kādi 11 gadi, nu, izveidojās kaut kādi interesi. Vēl jau kas gremdēja futbolu, ka laukos ir tas kaut kāds nacionāla patriotisms, jā. Man, teiksim, prasa otrā līga. Kāpēc nav? Nu, kāda otrā līga? Otrā līga, tas ir pašdarbības kolektīvs, kur cilvēki atnāk, un ja viņi grib spēlēt, nu, licences vēl izgudrojuši tagad, un trenerim licencē jābūt, nu, tad viss šito te cirku paskatoties, jā. Un ja tur grib, lai tas vietējais puika tur spēlē, nu, tas tādiem, kas nevar atkal tālāk kaut kur spēlēt, bet ja dēļ tā nelaiž tālāk, nu... Nu, visā šitā. Bet, nu, tā galvenā problēma ir, ka Indriksons cik gadus apakaļ jau visi saprat, ka vajag akadēmiju. Vēl līdz šai dienai viņas nav. Pēc ārzemes parauga, tā kā ārzemēs tas, nu, nekur nav jāskatās. Nu. Tagad ja Latvijā nauda ir izdalīta pa labi, pa kreisi, uz priekšu, atpakaļ, jā, pat stadiona nav, kur bērns aizvest futbolu paskatīties. Nu, nav viņa, nu. Tāda, lai varētu bērns vēst. Nu. Ja jums būtu teikšanies veidot, piemēram, to pašu metu par bāzes akadēmiju un visus līdzekļus tur, un tad pārējie... Nē, nu nevar teikt visus, jā, tur dabīgi tas viss ir jādara civilizēti, jā, lai arī visi tie, nu, arī blakus klubs, lai neteikti, jā, teiksim, nu, ka tiem dod un... Nu, tieši tā. Nedod, jā, lai būtu kaut kādi noteikumi, jā, līgumi. Teiksim, atdot viņu, ja izaudzina, lai tas klubs nebūtu cietējis, lai būtu attīstība. Nu, ne jau tikai met tagad, ja, bet nevar būt tāds, ka cik ir tie atbalstāmie klubi. Nu. Un Limbaža trešā šķiras klubs nevien neinteresē, vai tā kāda agritācijas komisija interesē, ā, tik un tik komandas nav, tik un tik tas nav, jums nekā tur nav trešās, jums nekā nav trešās šķiras klubs. Un tas, ka jūs trīs spēlētājs izlasē sagatavojāt, tas nekas... Nevienu neinteresē. Trenerim Valdim pat biļeti neiedod uz futbolu. Mm-hmm. Nu, tas jau ir... Labi, es nesaku, ka man to vajag baigi, ja, bet tas ir vairāk tā aiz cieņas, aiz... Mm-hmm. Labi, futbolu Valdi. Rīkot, vod bērns aizvest uz futbolu. Pa tām biļetēm, es jau teicu, 30 biļetes, nu... Autobuses ir tajai vajadzīgs, uzreiz lielais autobuses tas sadārdzina, jā. Un ja tie bērni negrib braukt, un ir sevišķi nakts vidū. Nu. Jūs nevarat puišus aizvest parādīt lielo futbolu? Jā, problēmas. Es nevaru teikt, ka es nevaru. Es vienmēr aizvedu, jā. Bet tas ir problemātisks jautājums. Kaut kur jāņem, jālūdzās, ja biļetes kopējā tirgu. Nu. Tur federācija pa brīvu, tukšs stadions pa brīvu vajadzēja laist bērnus iekšā. Nē. Nu, cik tālu tā var aiziet? Pat stadionu nav. Latvijā nav futbola stadionu. Tas ir kauns. Tas nevar uz stadionu uzbūvēt. No mazāk vietām. Būs futbola nabadzība. Nu, tā ir, nav jau nabadzība. Tas ir kaut kāds, es nezinu, garīgais vaiprāts. Tā to varēs saukt, laikam. Nu, cerams, ka tagad tā saimniecība, ka kaut kāds loģiskums būs, jā. Mm. Varbūt būs. Varbūt ir gaisma tuneļa galā, varbūt nav. Mm. Es nezinu. Ko par pašu laukumu varat pateikt? Par laukumu?
Priekš manis, jeb priekš laukumi. Priekš bērnu trenēšanas, jauniešu trenēšanas. Nu šeit tā saldu uzstādījies, dzirdēju modernāko laistīšanas sistēmu, ja? Jā, bija tāda ziņa. Jā, nu Limbažos arī dievs laist. Modernākā laistīšanas sistēma. Bet varbūt jūs pieteikumu neuzrakstījāt, ko? Nu kādu pieteikumu? Laukums pieder olimpiskajam centram, viss te pieder. Un sportskola izmanto. Mhm. Labi jau, ka vēl kāds nav iedomājies, aizdomājies, labāk ir tā, ja? Nevis, ka kāds aizdomājās vēl naudu prasīt, kurus tāpat, kurus nav. Mhm. Laukums ok, priekš treniņa apstākļiem, jā. Mhm. Problēmas jau ir nometnēm. Šogad ir labi, ka nav nometnes. Pagaidām vēl. Jau parasti ir nometnes, skrien krustām, šķersām, hokejas, dzen mietas iekšā laukumā, ko es jau teiktu. Mhm. No kur mazākie bērni trenēs arī uz lielā laukumā? Viss šeit trenē. Zaļā zālītē. Nu, feini. Nu? Feini. Un ziemā? Nu, ziemā halle. Bet tā gan ir jauna? Nē, viņa nav jauna, viņa vec. Vai modernizēta? Viena no pirmajām Limbažos. Tur iepriekš bija piepūšamā tāda tā kā Valmierā. Mm. Un pateicoties te halle, jau varbūt arī tie puikas kaut ko mazliet var. Mm. Jo viņi tomēr futbola. Tas nav normāli, ka 6 mēnešus nevar trenēties Latvijā, nu, kaut kādu futzālu spēlēt, nu, tas jau, tas nav futbols. Mhm. Vai apsildāmos laukums? Tas ir labāk nekas no apsildāmie, ja laikam arī tā diezgan neloģiski, ja. Tad ko jūs iesakāt? Nu kā, nu jābūt kaut kādām hallēm, jābūt Latvijā, jābūt hallēm. Vēl viens drausmīgs Latvijas mīnus ir futzāls ziemā. Nu, vajadzēja būt nu, hallēm, turnīriem, kaut, es nemāku pateikt, kādiem visu gadu, jā. Lai bērni varētu spēlēt futbolu. Ļoti liela atšķirība ir, vai spēlē ar iekšā zālē ar futzāla bumbām, kuras nelēkā. Mm. Pavisam cita dinamika, tehnika, ātrums un pēc tam pāriet uz futbolu, kas ir ārā apstākļos. Nu. Mm. Sakiet, kāpēc jūs drusku pieskārāties par to otrās līgas komandu, ka tur vajag treneriem licenci un ko tik nevajag, bet kāpēc, kad bija šī te paudze iepriekš arī Oši un Lazdiņš un pārējie, kāpēc neizveidojas, teiksim, pirmās līgas komandu, jo Preiļi pēc iedzīvotāja skaita līdzīgi, bet tur ir tā, bija tā komanda. Nē, tas viss prasa naudu. Sportskola pat atteicās no vecākā gadagājuma grupām, nu, loģiski samērā grūti ir nokomplektēt, jā, bet dēļ tā, ka tas prasa, nu, daudz naudas braukāšana. Aizbraukt uz Liepāju, tā tālāk, jā. Mm. Bijām pagājušajā gadā Danikapā, jā. Un es tur redzu, viņi tomēr trešais lielākais turnīrs pasaulē, viņi iemācījušies, ka sadzīvo, dažādas lietas sadzīvo, jā. Mums bija līdz lidmašīnai jāgaida vienu dienu, mēs skatījāmies fināls, jā. 19-gadīgi es spēlēju futbolu 7-7, un vārtos meitenes stāvēja 19-gadīgiem. Nu, viss normāli. Mm. Un tiem, kam iznāk priekš lielā futbola, viņi spēlē lielo futbolu, kam iznāk bērni, jaunieši, ja, un finansiālie līdzekļi. Mm. Mm. Tā, līdzekļu trūkums, tas jau galvenais bremzējušais faktors. Un kur tā vēl otrā līga laika trūkums. No, bet vēlme būtu? Noteikti nē. Noteikti nē, jo tas jau ir vairāk kā amatieru sports, nevis sports attīstībai. Ja, nu, ja cilvēki atnāk pēc darba kaut ko darīt, nu, viņi jau vairāk atnāk. Nu, es nezinu. Nu, savu prieku pēc. Tas nozīmē, ka jūs gribat labāk to bērnu izaudzināt tādu, lai viņš pēc tam dod labumu Latvijas futbolam, tiek lielajās akadēmijās, nevis tur nodarboties ar pieaugušo tādu nenopietno futbolu. Cieši. Es jau neko tur nevar iedot tajā amatieru futbolā. Un ja, nu, viņi it kā trenējās, bet nu, tas it kā trenējās jau ir tā spēcīgi nenopietni, neloģiski un nav laika. Ja. Vēl jau mīnuss ir tāds, ka nu, vienam trenerim, lai nodrošinātu algu, 3 treniņu grupas vajag, teiksim, ja, tā, nu, vidēji plus mīnus. Ja. Mm. Un tas jau milzīgi laika aizņem. Mm. Spēles vēl. Tas ir praktiski tā, godīgi runājot, nesavienojami. Mm-hmm. Jums ir kādā brīdī gribējies arī tādu nopietnu palīgu futbola treniņos?
divi treneri, lai uzraugu tos bērnus, vai pilnībā pietiek pie jūsu bērnu skaita? Ir citas sāpes. Tā sāpe jau ir savādāk, ka vienam jau tie bērni nepietiek. Nu, kur te nu vēl diviem, tā nopietni, godīgi. Mm-hmm. Un līdz ar to jau cietējis ir gan viens, gan otrs ir cietējis. Jo nevar nodrošināt to skaitu, algu nevar nodrošināt. Mm. Kur vienam jau būs problēmas, varbūt 1. septembrī vajadzēs no daudz kā atteikties, varbūt. Ja tos noteikumus pieņems, varbūt vispār, nu, es nezinu kā, ko. Varbūt drusku aizlicot vispār uz kaut kādu vēsturi arī priekš vizītkartes mums varat pastāstīt vispār, kā viss sākās, kā raisījās jūsu interese par futbolu, kur jūs mācījāties pašmācības ceļā, lai zinātu, kā trenēt to bērnu? Nu, kā es iepriekš jau teicu, Dainis Gudermans izveidoja kaut kādu, nu, kā to teikt, programmu, ja, Latvijas nacionālā futbola attīstība, kā gribēja, lai vairāk latviešu bērnu spēlētu futbolu, ja. Un atsaucoties uz to, it kā pamazām tas viss sākās, ja. Jo es pirms tam strādāju airēšanā par treneri, bet nu, bija tāds laika periods, bija spiests ar dažādām citām lietām pelnīt iztiku. Ja? Un līdz ar to gribējās kaut ko vairāk. Jūs par 90. gadu sākumu runājat? Jā. Nu, es kaut kur jutos bišķiņ tāds tā kā psiholoģiski apdalīts tādā ziņā, ka individuālos veidos nu, sportists nu, var teiksim, sasniegt labus panākumus, ja, bet, nu, ka viņš beidz sportot, tā dzīve diezko rožaini neveidojās. Ja, un izejot no šādas filozofijas, man mazliet tas tā likās nepieņemam. Ja, un tā es izdomāju, ka vajadzētu kaut ko tādu pamēģināt. No sākuma tas bija vairāk tāds tā kā hobija līmenis, un tā pamazām sadarbojoties ar Jurda Cenko, puikas ved pie viņa mācīties, pats mācījos, ja, spēlēja kopā, nu, tā apmēram. Bet var teikt, ka es no nulles izveidoju šo Limbažu futbola skolu? Nu, es tā nevaru teikt, tas atkal būtu negodīgi pret citiem, ja, jo futbols jau bija Limbažos, te es atceros, pats maziņš bija, ja, šeit bija kaut kā Baltijas sacensības, ja, tur, kur tagad ir Zāģi darbnīca, ja, tur bija kafejnīca, spēlēja futbolu, ārā sēdēja, skatījās cilvēku. Nu, tad var teikt, ka jūs tā viņu drusku tajā brīdī atdzīvinājāt, varbūt tā var teikt. Varbūt tā, jā, teiksim. Skaidrs. Geogrāfiskā vieta ļoti priekš nometnēm tāda izdevīga. Kāpēc? Rīgas tūms, jūra tūms, ja? Tā. Katra vasara ir pilns ar nometnēm, katra nedēļa, katra mēnesi. Un Staiceles tūms? Jūs jau izteicāties par Staiceli? Nu, Staiceli ir, it kā, nu, man ir grūti pateikt par to projektu, ja, neņemos spriest, ja, bet, nu, teiksim, es daudz saku, ka laukiem arī kaut ko vajag, ja, bet, nu, šeit tomēr ir jābūt, jāvadās to, pēc kaut kādiem pasaules tiem principiem, ja, jābūt ir tur tūmā gan medicīnai, gan izglītībai, gan kultūrai. Tu uzmēr, ka lielā pilsētā kaut kam jā, tādam jābūt? Vai no lielā pilsētā, ja netālu no lielās pilsētas, jā, teiksim, nu, lai tur būtu kur brīvo laiku pavadīt. Bet pats galvenais jau ir normāla akadēmija un izglītība. Papildus tādā, kā Staicelē neviens nav spējīgs nodrošināt, kurš normāls skolotājs tur ies strādāt, kurš tur neies. Un jums arī, teiksim, jums, cik es saprotu, nu nav jēgas ņemt bērnus, likt autobusā un braukt uz Staiceli tikai tāpēc, ka tur ir 5 vai cik tur tie laukumi. Jūs trenējaties šeit un, principā, jums nav noderīga tā. A, ko man tur darīt? Nu, tieši tā. Es aizbraucu, tur man nav ko paēst. Nu, jā. Vajag tikai bērnus un tad jau viss kārtībā. Šeit, uz vietas. Nē, nu, vajag bērnus. Latvijā vajag akadēmiju. Latvijā kaut stulvi izklausās, ja es te kladzinu, vajag akadēmiju, bet nu, vajag vienu normālu akadēmiju pa visu Latviju, ja, kas būtu futbola federācijas paspārnē.
Un ja grib Latvijā, lai būtu spēcīgas nacionālās izlases, ja, jauniešu vecumā, pieaugošu vecumā, ja, jāstrādā uz talantiem. Akadēmijas uzdevums uz talantiem. Nu, to jūs sakāt Latvijas līmenī, bet es vairāk biju domājis tieši Limbažos. Tā jums vienīgā tāda lielā sāpe, ka bērnu trūkums. Nu, tas tā ir galvenā interese, kā katrs strādā, ja, lai izaudzinātu labus futbolistus. Visi saprot, ka visi nebūs. Ja.